Nav noslēpums, ka kopš tā dēvētajiem trakajiem gadiem jaundzimušo skaits Latvijā krietni samazinājies. Un izrādās, ka tagad krīzes laikā dubultojies Rīgas dzemdību namā atstāto bērnu skaits. Lielākā valsts dzemdību iestāde, kur dzimst trešdaļa Latvijas mazuļu, apkopojusi savu statistiku. 2002. Gadā tūliņ pēc laišanas pasaulē mātes atstājas 17 bērnus, 2007. Gadā tie bija tikai 10, bet pērn un aizpērn vecāki atstājuši 29 bērnus. Plašāk stāsta Zanda Ozola Balode. Trīs nedēļas vecā Anastasija nu pat pamodusies, bet mammas guļvieta tukša. Bērnu slimnīcas Gaļazera novietnē blakus mazuļu gultiņām saklātas 3 tukšas mammu gultas. Tie, kas ir pamestie bērni, lielākā daļa noteikti nav slimie. Jā, tu esi labs. Sociālās aprūpes centrā Rīga pēcpusdienā burtiski dažu minūšu laikā viens pēc otra mākslīgo pienu sāk prasīt vairāk nekā 10 bērni, no kuriem mammas un tēti dažādu iemeslu dēļ atteikšies tūliņ pēc piedzimšanas. Pilnīgi varēja manīt pēc krīzes sākuma, ka šis skaits atkal pieaug. Mēs jau bijām pieraduši uz tiem tā saucamajiem trakniem gadiem, ka tas skaits diezgan ievērojami samazinājās un vecāki bija gatavi pašaucināt bērnus, acīm redzot ar drošāku skatu uz rītdienu. Un tagad pēdējās divus gadus mēs redzam atkal šī skaita palielināšanos. Ja piemēram pagājušajā gadā mums bija pamesto bērnu gada laikā nepilni 50, tad šogad jau pa šiem mēnešiem ir 16. Absolūtos skaitļos jau šie skaitļi nav lieli, bet katrs gadījums ir bērnu liktenis. Dzemdību namā bērns dzīvo nedēļu, un ja vesels aptuveni tikpat arī bērnu slimnīcā, tad mazulis nonāk sociālās aprūpes centrā. Lai ātrāk tiktu pie jaunas ģimenes juridiski izdevīgāk, ja atstājot dzīdēnu slimnīcā, vecāki neatstāja ziņas par sevi. Šādā situācijā mazulim uzreiz tiek meklēta jauna ģimene. Ja māte uzrakstījusi atteikumu, vēl 6 nedēļas viņai ir tiesības savu lēmumu pārdomāt, jo šis periods tiek uzskatīts par pēcdzemdību depresijas laiku. Mums ir šādi gadījumi, ko šajā 6 nedēļu laikā šī mamma apdomājās, un viņa tomēr paņem šo bērniņu, un viss ģimenē notiek, un viss ir kārtībā, un mamma mīl viņu un audzina. Tādi gadījumi nav bieži, bet viņa tomēr ir. Ja par pamesto bērnu tēviem slimnīcas personāls visbiežāk nezina neko, arī ieskicēt videjo mātes portretu nemaz nav tik vienkārši. Vecums un izglītības līmenis visdažādākais, biežāk zems, taču atvases mēdz pamest arī sievietes pēc 40 ar samērā augstu izglītības pakāpi. Bērnu dzemdību iestādē atstāja arī sievietes, kas rūpējušās, lai nākamajiem adoptētājiem tiktu vesels mazulis. Vienīgais visizteiktākais faktors, kas pašreiz paaugstinājis pamesto zīdaiņu skaitu, esot finansiālā nedrošība. Agrāk bija ļoti grūti līdz gada vecumam vispār bērnam tikt adaptētam, bet šobrīd mums ir ļoti strauji, ir mazinājusies šie birokrātiskie procesi, un mums ļoti daudz bērnu līdz gada vecumam tiek nodoti adaptētāju aprūpē. Gandrīz 90%, es varētu teikt, gandrīz visi bērni atrod savas mājas, savus jaunos vecākus, vai arī sakārtojās iepriekšējās ģimenes, aktivizējās šo māmiņu radinieki. Lai gan precīzu pētījumu nav, tā kā tieši ekonomiskās krīzes laikā pieaudzis pamesto zīdaiņu skaits, mediķi uzskata, šo faktu maksimāli varētu uzlabot sociālās garantijas, ja vecāku pārliecību par to, ka nākotnē būs labāk. Zanda Ozola Balode, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.